esmu aizvadījuši labi pirmo spēli Maķedonijā ar viņiem un ar pozitīvu rezultātu esam atgriezušies Latvijā un aizvadījām otru spēli. Tagad ir daudz vairāk informācijas par to, kā viņi spēlē un kāda ir tā komanda. Treneriem bija iespēja nedēļu analizēt, viņi to ir izdarījuši, ir iedevuši mums tādu message, kā vajag spēlēt rītdien, kur vajag uzlabot mūsu spēli un domājam, ka būsim gatavi spēlēji un cīnīsimies tikai vienīgi par uzvaru. Jā, bet spēles sākums parādīja, ka arī tur ļoti ātri adaptējamies un bijām gatavi tam karstām un kontrolējām bumbu, tāpēc kaut kur mazliet vieglāk rītdien mums būs nekā izbraukumā un nevajag aizmirst arī, ka tomēr spēlēsim mājās pēc saviem līdzutēm un tas būs lielisks atbalsts mums un jūtīsimies daudz komfortablāk nekā tur. Katrā spēlējam un cīnāmies par uzvaru un arī rītdien ir tāds mēs iet laukumā izdarīt maksimumu, lai izcīnītu uzvaru. Vēl tikai treniņš būs un tad redzēsim, vai mēs izpildīsim 11 pret Sociedad. Bet es domāju, ka visi ir pārliecināti un koncentrējas uz to, lai rīt izcīnītu uzvaru un nenonāk pēc tādai situācijai. Protams, vienmēr ir patīkami pēc virslīgas spēlēm, tādas Eiropas spēles, kur ir pilns. Ar mūsu līdzutējiem atbalsts dzēnu uz priekšu, tas ir ļoti jūtams un paldies viņiem. Un es pilnīgi ticu, ka rīt būs tikpat laba atmosfēra, kāda bija Rīgas derbijā un mēs to izbaudīsim un tas noteikti mums palīdzētu.